Vasara ir beigusies. Redzamākais vēstnesis tam ir bērni, kas 1. Septembrī ar gladiolu un asaru pušķiem rokās soļo skolu, sveikt savus skolotājus. Dažiem bērniem diena ir priecīga, citi vēl gremdējas vasaras atmiņās, taču īpaša pirmā skolas diena ir visiem. Ir sācies atkal jaunais mācību gads, domāju, daudz cerību un daudz apņemšanos, kā jauniešiem, tā arī noteikti skolotājiem, visi ir gatavi par atkal tikšanos. Mēs varam priecāties arī par to, ka novadā darbu sāk visas izglītības iestādes. Arī pedagogiem šī diena ir nozīmīga. Madonas novadā strādā aptuveni 500 pedagogu, kas savu laiku ir izlēmuši veltīt bērnu izglītošanai. Pedagoga darbs ir nozīmīgs un lielā mērā ietekmē bērna nākotni, jo zināšanas, ko skolotājs nodot bērnam, paliek uz mūžu. Izglītība ir tā prioritāte, kas varbūt nav šīs dienas absolūta aktualitāte, bet tā ir tā, kas nodrošina Latvijas vietu nākotnē. Jo patiesību sakot, izglītība ir vienīgais, kas rada ne tikai zināšanas, bet arī prasību pēc jaunām zināšanām. Un tikai izglītota sabiedrība ir tā, ar kuru nav iespējams manipulēt. Ļoti daudz diskutēts par pedagogu nesamērīgi zemajām algām. Beidzot gaidāmas pozitīvas pārmaiņas, algu pakāpeniska celšana. Ar šā gada 1. Septembri paaugstināta zemākā amata algas likme pedagogiem līdz 420 eiro. Kā arī visiem pedagogiem, kuri ir iegūši 3., 4. un 5. Kvalitātes pakāpi, tiks nodrošināta piemaksa par iegūto kvalitātes pakāpi. Pedagogi saņems arī piemaksu 40% apmērā par papildu pienākumu un atbalsta pasākumu veikšanu. Skolotāja darba samaksa šobrīd ir zema un tas, ka viņa ir jāpalielina viennozīmīgi, jo jebkurā gadījumā tas ir, mēs skolotāji audzina mūsu nākošo paaudzi. Lai tas varbūt skan tā ar patosu, bet tā tas arī realitāte ir. Es ļoti augstu vērtēju šobrīd valdības apņemšanos ar soli 40 eiro gadā celt minimālo algu. Jo, ja minimālā alga sasniegs 480 eiro, tad tas jau ir. Nu, protams, mēs negribam, lai visas algas saspiežas ap šo minimālo slieksni, ja? Bet ja saglabājas normāla diferenciācijas ar darba algām, tad tas nozīmē, ka vidēja alga aug diezgan būtiski, un kas manā izpratnē ir varbūt vissvarīgākais šai algas celšanai, zūd jēga doties laimes meklējumos uz ārzemēm. Madonas novada izglītības iestādēs mācības šogad uzsākuši nedaudz vairāk 2400 bērnu.